Atklāti par aktuālo, intervijas, komentāri un viedokļi. Katru pirmdienu, 2019. Radio SVH vakara sporta stundā. Labvakar un esiet sveicināt Radio SVH vakara sporta stunda. Ir pulkstenis precīzi 7 vakarā, un tas nozīmē, ka nākamās 60 minūtes šeit parunāsim par to, kas tad aizrītajā nedēļā noticis un kas mums sagaida nākamajā nedēļā. Droši vien, ka visiem prātā uzreiz ne tikai saistībā ar sportu, bet arī ar visu aizvadīto nedēļu ir karstais laiks, un karstais laiks patiešām ne tikai saule uzstādīja temperatūras rekordus visapkārt Eiropai un tie krita teju katru dienu, bet arī teju katras sporta sacensības tas kaut kā ietekmēja. Nu, piemēram, Liepājas futbolistiem spēlējot UEFA Eiropas līgā pirmajā puslaikā pat pienācās pārtraukums, tāpat kā Norčepings futbolistiem Zviedrijā, jo bija tik karsts, ka nevarēja to pirmo puslaiku nospēlēt. Vakar vislīgā bija tieši tas pats. Vakar vislīgā arī iedeva pārtraukumu, jā? Nē, bet tas ir noteikumos. Jā, tas ir noteikumos, jā. Jā, tas ir jābūt. Tas ir otrā puslaika vidū, ja ir, es neceros, kā bija tas normatīvs. Man liekas, ja ir virs 25. Norēdz. Es varbūt es maldos. Bet, Snooker, Kasperski Open iepriekšējo 2 no 5 čempionātiem uzvarētājs vienkārši neatbrauc, jo virs Londonas lidmašīnas kādu brīdi nekursēja, tāpēc, ka bija izgājuši no ierindas degvielas sūkņi karstumā, un nu, viņus tur dzesēja. Ja nav lidmašīna uzpildīta, tad skaidrs, ka viņi pacelties nevar, un to Robertsonu mūžīgi gaidīt arī nevar. Nu, un tā, es domāju, mēs varētu turpināt un turpināt par lietām, kur karstums izjauts. Bet nu jau beigsies. Nu jau rīt visi sūdzēsies, ka atkal lietus, nu labi, rīt vēl ne, parīt visi sūdzēsies, ka kas tā par vasaru? Nu, un protams, atkal. Savukārt arī lietus nemaz tā nežēloja sportīs. Es domāju, tas krietni pamainīja kofertējumu Tour de France, kur lietus un krusa. Pilnīgi noteikti ļoti būtiski ietekmē, un Francija atkal paliek gribot kopš 85. Gada. Bernards Hinault kā uzvarētājs likās, nu, Alaphilippe beidzot Francijai atkal būs uzvarētājs Tour de France, nekā. Jā, pirmspēdējais posms. Nu, tur pilnīgi noteikti bija skaidrs, ka tādos apstākļos nebija iespējams braukt. Tas bija dzīvībai bīstami, ne tikai veselībai vai ritenim. Jā. Un kas interesanti, tad tur tas finišs, nu, tika pateikts, ok, tajā un tajā kāpumā tas tad arī bija finišs, bet sportisti jau bija aizbraukuši vēl tālāk, ja? Un, daļa, jā. Jā, nu nebija jau īsti nekāda cita, droši vien risinājuma nu, arī nebija, ko tur varēja izdarīt. Tāpēc arī nenoteica tā posma uzvarētāju. Jā, uzvarētāju nekronē, bet koferdējumā, protams, ka tas tik ieskaitīs. Jā, nu tieši tā, un nu, toties tagad ir pirmais kolumbietis, Tour de France uzvarētājs, līdz šim neviens no kolumbiešiem nebija uzvarētājs. Un arī 20, cik tur bišķi pāri gadi 22. Viņam? 22, nu trešais jaunākais vēsturē. Super jauns džeks. Abi pirmie bija īstajā laikā, īstajā vietā. Tie abi pirmie jaunākie, man liekas, 40. vai 50. Nu, katrā ziņā, ļoti sen. Jā, bet, nu, protams... Toms Kuņš arī nofinišais, nu, par to 79. vietā. Jā, augstākā vieta 9. Protams, mēs par šo sporta veidus mēs tā garām, varbūt skrienot pieminam, jo nedēļa bija tik bagāta, ka par futbolu mēs vēl, protams, parunāsim atsevišķi par Eiropas kausiem, arī par motorsportiem mums, nu, kaut vai tāpēc, ka mums ir Eiropas junior čempions, tā kā Paulam Jonasam aug pēcteči un jau drīz skries viņam pakaļ pēc pāris gadiņiem, tā kā, un arī mums ir vēl viens pasaules čempionāta dalībnieks viedatlētīkā, mums viens no, nu, viena no lielākajām Latvijas handbola zvaigznēm atgriežas un spēlēs Latvijā nākamā sezonā, katrā ziņā arī Rīgas Namo sākus, viņam gan labi, tur vēsa. Liepājā bija viņiem uz ledus, un, nu labi, tur kas tas spēles, bet nu vēsa bija, tagad viņi dodas uz Sočiem. VHL čempioni pārliecinoši tik apspēlēt, jā. Jā, nu šīs spēles tā. Tad viņi vēl tur bija izdomājuši vienā spēlē, sod, nu nevis, teiksim, bulīšu sēriju. Labās jau bija. Nu, pirmajā... Jā, bet tās cipars, kā bija tajā pirmajā? 38, katram pa 19. Nu, bet tā jau ir pārbaudas spēle, lai katrs dabūja kārtīgi. Izspēlēties, vai nekad tā vēl viņi trenē to bulīti, ja nepārbaudas spēlē? Jā, nu ļoti interesants sastāvs TTT komandai veidojas, un patiesībā man tas bija pārsteigums, ka šīs trīs meitenes, visas trīs iekļāvās TTT rindās, es domāju, gan Laksa, gan Pauls Trautmane, gan Meļņika, jā. Nu, tas ir labi, jo tomēr Eirolīgā jāsāk ar pamatturnīru, un tur tā grupa jau, ļoti nopietna. Bet nu, jā, nu tur tikpat nopietni. Tieši tā, pagājušajā gadā arī bija super nopietnas komandas. Tagad citas, kas vēl interesantāk varbūt. Neviens arī tā izies ārā, jā. Bet, nu. bet
piesaistīt Kitiju Laksu. Nu, es arī nebrīnos, ka viņa teica, ka tas viņai ir bijis grūtākais lēmums viņas dzīvē. Nu, tā ir tā pirmā profesionālā komanda, tomēr viņa ļoti skaļi sev pieteica koledžu basketbolā. Jā, bet reiz viņai bija tā pauze. Viņai bija krustinisko sāžu plīsums. Praktiski visu sezonu. Trīs spēles viņa nospēlēja iepriekšējā sezonā. Un tas arī viss. Ja nebūtu tas, nu... Domāju, diez vai būtu te šobrīd. Bet viennozīmīgi, man liekas, laba vieta, kur sev parādīt uz tādas skatuves. Protams, mājās. Augstāk ir tikai sieviešu NBA. Nu, droši vien, ka tās komandas mēs varam objektīvi saukt par spēcīgākā. Jā, bet grūti pateikt, kā tas ir. Tas cits ir basketbols. Cits basketbols. Jā, tas arī, un tas ir tik īsts, var teikt, vasaras turnīrs. Kamēr veči nav zālē, tikmēr ļauj meitenēm uzspēlēt. Tā arī reāli ir. Tā arī ir, jā. Tā, nu un vēl viena lieta, apsveicu gan tevi, gan pārējos mūsu klausītājus un skatītājus. Latvija šodien saņēma uzaicinājumu piedalīties Tokijas vasaras olimpiskajās spēlēs. Tagad jau pilnīgi droši, ka mēs te piedalīsimies. Ka tu arī brauks pilnīgi droši arī te. Nu vēl jau man neviens neko nav pateicis. Bet, nu tur man liekas bija arī Anatolijam Kreipānam apakšā Latvijas komandai. Un... Jā, nu tad braukšu, tad jau braukšu. Ja tā bija, kuras tās būs? Oj, jārēķina. Nu, no 96. Gada visas vasaras un ziemas tu pareitiņi, cik tur būs. Nu, tad nākamgad uz Tokiju. Tieši gads ir atlīdzis faktiski 20... Mazāk, 24. Jūlijs, jā. Būs atklāšana, jā. Jā, par olimpiādu jau nāks tuvāk, jau vairāk, jo tomēr tie olimpiskie normatīvi arī... Bet arī šodien pildās. Mēs vēl parunāsim par olimpisko kvalificēšanos. Par Tokiju būs īpaša saruna sporta veida. Kontekstā, par kuru mēs vienreiz esam runājuši, bet telefoniski. Bet šodien būs klātienē. Bet tagad kāds notikums, kas pagājušajā nedēļā mums likās viss skaļākais no tiem, kas ir bijuši. Nedēļas notikums! Trīs reizes drīkst minēt. Tādā karstumā, protams, uz Jūrmalu ir jābrauc pēc nedēļas notikumu. Protams, un tie, kas aizbrauca, tie nenožēloja, tīpaši uz pusfināla fināla spēlēm, tomēr Anastasija Svastova uzvarēja, ko visi arī gaidīja. Svarīgi bija, lai piedalās Latvijas labākās tenisistas un visas labākās, nu, cik mums, četras labākās, visas četras labākās, piecas pat arī spēlēja, un labākā no viņām pašreiz visaugstākās pasaules rangā ir arī uzvarēja. Grūti gāja, smagi gāja un ļoti labs atsauksmes par turnīru kā tādu. Un ne no oficiālajām personām, tur jau noslēgumā parasti tāds pieklājības frāzes saka. Kaut gan šoreiz izskatījās tas tā diezgan, nu, no sirds? Bez uzspēlēšanas kaut kādas, jā, bet arī man no tenisa aprindām pazīstam cilvēks, katru dienu tur bija sacensībās, teica, ka, nu, tas komplekss vēl nav pabeigts, bet jau viss ir ļoti labi. Bet, nu, galu galā, ko mēs te prātojam, mums ir tenis eksperts, mums ir Māris Rozentāls, kurš arī visu turnīru komentēja spēles. Lai viņš stāsta. Pirmais vētā līmeņa turnīrs Lielupē beidzies, laikam tā kā daudz Latvijas tenisa līdzi arī gaidīja, proti cerēja, paredzēja Anastasija Svastova tajā uzvarēja, bet, nu, tik gustas ceļš uz uzvaru nebija klāts, kā varbūt sākumā likās. Jā, nu tieši grūtākā spēle sanāca pret tādām spēlētājiem, kuras pašlaik atrodas, nu turnīra sākumā atradās rangā kaut kur ap 200 vietām. Un tādām ir grūti spēlēt, Anastasija viņas nepazīst. Liekās, nu, ka viņas tur tomēr daudz zemāk rangā, ka varbūt jau nebūs tik grūti, bet nu mēs redzējām, ka arī tādi spēlētāji spēlē tenisu ļoti labi un pret tādām jāspēlē ļoti nopietni. Un to šis turnīrs, nu, ļoti labi mums parādīja. Citreiz jau mēs neredzam šīs spēlētājas, kuras atrodas, nu, otrā simta beigās, trešā simta sākumā. Bet šeit bija iespēja viņas redzēt dzīvojā uz vietas, un mēs visu labi zinām, ka arī šajā līmenī tenisa spēlē ļoti labi. Tieši par to arī gribēju tagad vaicāt, jo tomēr rodas iespējas, ka tenis tagad, tas ne tikai uz sieviešu tenis attiecas, bet arī tenis vispār tas nav gluži tas pats, kas bija 30, nu, kaut vai 20 gadus atpakaļ, kad likās, ko, nu, tie, kas ir pirmajā 50-niekā, 60-niekā, nu, tie nopietnie, arī otrās simta beigas, ir labs spēlētājs un labi spēlētāji.
Jā, nu konkurence milzīga. Tagad pasaulē notiek turnīri nepārtraukti. Mēs vairāk sekojam šiem ATP vai WTA turnīriem, bet ir vīriešiem Challenger un vīriešiem sievietiem ITF. Un katru nedēļu notiek 7-8 turnīri visā pasaulē un tur spēlē ļoti labi līmeņu spēlētāji, kuri grib iekļūt šajā 200-niekā, 100-niekā. Viņi sitās cauri milzīgam sietam. Nu, un te mēs redzējām jau tos, kas jau ir izsitušies cauri visiem ITF un Challenger turnīriem, un kas tiek klāt tomēr jau kaut kur pie šiem zamākiem WTA līmeņu turnīriem. Un mēs tiešām redzējām, ka viņas, šīs dāmas, kas ir ap 200 vietu, spēlē ļoti labi tenisu. Gandrīz katrā spēlē, un pēdējās pāris spēlēs pilnīgi noteikti, varbūt pat jau ceturtdaļfinālā, Savastovai bija tāda, nu, ja negluži kritiska situācija, tad bija situācija, kuru vajadzēja pārvarēt, jo tas pavērsiens pretiegadījumā varēja notikt tāds, ka finālā mēs viņu neredzētu. Kā tev liekas, kas bija tās galvenās īpašības, tie iemesli, kāpēc Savastova tomēr aizstāvēja līdz finālam arī, un arī tajā uzvarēja? Nu, domāju, tieši tas, ka viņa spēlē mājās Latvijā, tas viņu vienkārši, viņa nedrīkstēja zaudēt, viņa skatītāji viņu atbalstīja un visi gaidīja, ka viņa uzvarēja šo turnīru, viņa tiešām tad cīnījās līdz pēdējā. Vairākas labas spēlētājas bija šeit, gan Sasnoviča, gan Garstīja, mēs redzējām no 50-nieku, kuras, nu, negāja spēle, viņas atmeta roku, zaudēja un aizbrauc mājās. Anastasija vienkārši to nevarēja šeit darīt, šeit bija viņas līdjūtē, viņa spēlē priekš Latvijas tenisa faniem, un tāpēc viņa tiešām sitās līdz pēdiem. Viņa nebija varbūt labākajā formā, it kā viņa tur kaut kas mazliet sāpēja, un kaut kur citā zemē, varbūt viņa nu, šo trešo kārtu, kad spēli negāja pret Irinu Baru, varbūt viņa arī nu, būtu atmetusi ar roku, un šodien neiet kaut kas sāp, un būtu varbūt arī nu, zaudējies, bet šeit tiešām skatītāji, es domāju, viņa zina uz priekš, un viņa sitās līdz pēdiem, un izcīnīja ļoti grūtas uzvaras ceturtdaļfinālā un finālā, bet pusfinālā, nu to viņa atkal, nezinu, parādīja vienkārši lielisks tenis. Tas bija tas, ko skatītāji no viņas it kā gaidīja, un labi, ka bija šāds viens pusfināls, tas ļoti spēcīgs spēlētāji, visaugstākā līmeņa mačs, un tas bija atkal vienkārši lielisks tenis, bet pārējās visās tomēr bija šajā ceturtdaļfinālā, finālā bija cīņa gan pašajā sevi, gan arī tādām ļoti neērtām un nepatīkamām pretiniekiem. Cik nu varēja dzirdēt no tenisa aprindu cilvēkiem, kuri bija klātienē turnīrā, tad kaut arī šis tenisa centrs vēl nav līdz galam pabeigts, vēl hale top, tad nu, visaugstākās atziņas bija par turnīru sarīkošanu, par to, kas jau ir gatavs. Tātad varam cerēt, ka šis turnīrs Jūrmalā Lielupē varētu būt tradicionāls. Nu, tā beigās organizators it kā parādē pateica, viņa noslēguma apbalvošanas ceremonijā it kā teica, bet pirms tam viņš domāja, ka nu, jāpareiķina, viņš teica, ka jāpareiķina, jāpaskaita kādu signālu, bet es domāju, ka nu, patika visiem tiem, kas iebrauc, īpaši tiem, kas no Krievijas iebrauc uz šo turnīru, jo tas tomēr ir Krievijas organizācijas turnīrs, ka viņiem Jūrmalā ļoti patīk šeit, nu, priežmeši, jūra blakus, lielisks stadions un lieliska atmosfēra tur iekšā. Viss bija ļoti mierīgi, ļoti patīkami. Un laiks labs. Es domāju, ka jā, šis turnīrs varētu būt arī turpmāk, bet nu, es ceru, jā, bet nu, to redzēsim, ko izdomās paši organizātori. Bet katrā ziņā man palika tās iespējas, ka tiešām viņiem tas viss ļoti patika. Galvenais jau, ka pusfinālā un finālā šajā dienā tribīnes bija tiešām pilnas. Tas ir arī vienmēr ļoti svarīgi. Nu jā, un ja blakus taps jau tas tā tenisa hala, tad jau mēs tur varēsim nu, lielākus, mazākus turnīrs rīkot cauru gadu. Nu jā, jācer. Hala tur būs, ja nemaldos, 8 vai 9 laukumi iekšā, tad jau var tiešām rīkot arī kaut kādas gan junior turnīrs liels, gan arī varbūt šos ITF kā turnīri, nu, un varbūt arī tiešām beigās kādu ziemā kādu WTA vai ATP turnīri. Nu, tur jāskatās, kā ies mūsu tenisa savienībai, kā viņi tur to uzņemsies un organizēs. Kādi ir tālākie plāni mūsu abām labākajām tenisistēm pašreiz? Laikiem jau skats ir pāri okeānam. Nu, protams, šī nedēļa ir brīva, un no nākošās nedēļas sākās divi lielie, tā saucamie, premjeru mandatorija kategorija turnīri, nu, kas ir viena kategorija zem Grand Slam, tā lielie turnīri, kur spēlēs visas zvaigznes, pirms Toronto, pēc tam Cincinnati. Nu, tur jau tiek dot tiešām daudz punktu, un tur jau notiks nopietni cīņas ar visām pasaules labākajām tenisistēm. Tā kā nedēļa ir, ko Amerikā vienkārši tagad ātri aizvidot, manuprāt, un tur aklimatizēties, jo jau no nākošās pirmdienas divi lielie turnīri, pēc tam atkal nedēļa pauze un tad US Open. Tā kā, nu, tad pašlaik mēnesis, mazliet vairākā mēnesis viņi būs Ziemeļamerikā. Labi, paldies, turpināsim sekot mūsu tenisistēm, cerēsim uz labām sezonas beigām. Tieši tā. Atklāti par aktuālo, intervijas, komentāri un viedokļi.
Radio SVH vakara sporta stundā. Vakara sporta stundas ciemiņš. Pagājušajā gadā mēs parunājāmies telefoniski dažas minūtes ar Kristapu Neretnieku, bet tagad prieks redzēt viņu klāt. Paldies, un kā atrad laiku. Ko es uzreiz gribēju teikt, šis ir aristokrātiskākais visu laiku redījums, kāds mums ir bijis. Reku, tikko par tenisu, tagad par jāšanu, nu, mēs esam, kā teikt, pilnīgi augstajā galā šobrīd. Jā, vēl tikai golfu mums vajadzētu, ko vēl? Petanku. Tur es nezinu, kā tur ar tiem aristokrātiem, bet jā, bet šo sportu drīz savu par tādu aristokrātisku sporta veidu. Laikam jau var, ne, no tāda tīri vēsturiski. Jā, noteikti. Vēsturiski viņš tāds ir. Jā. Nu, bet arī tagad jau zinot, gan nu, mēs uzreiz tā no otras puses, tā no tās aristokrātijas, tā paņēmām šo tēmu, bet vienalga viss gan cenas zirgiem, gan cenas mašīnām, publikai, kas brauc sacensības skatīties un tam līdzīgi, nu, tas nav tāds varbūt pats demokrātiskākais sporta veids no vienas puses tādā pieejamības ziņā. Jā, es nezinu, no kurienes tie avoti, bet nav tā, viņi runāja, viņi, jāšanas sporta skaitās kā otrais dārgākais aiz golfa. Nu redz, tad jau diezgan precīzi mēs esam jāto. Jā, nu redz, tas sports nav tik ļoti pieejams un tāds, nu nav tā kā, nu vieglatletiku bērns iet trenēties, tur vēl tur basketbolu spēlēt, nu tas arī kāds sports spēles. Kā pašam sanāca tas sakars ar šo sportu tieši? Nu, sākums īstenībā bija diezgan nejauši. Ģimenē mums nebija iepriekš zirgi. Nu, jā, vēl jau vairāk. Mēs bijām, jā, ar brāli mazs puikas, un mammas draudzene pierunāja viņu nopirkt pirmo zirdziņu, un tā mēs puikas sākām tur jādalēt pa laukiem, pa mežiem. Kur tas bija, kurā vietā? Limbežu rajonā, Staicels pagastā, mums kādreiz dzīvojām, un tā viss sākās. Un tas pirmais zirdziņš bija tāds ādrs, un tad sākām braukt uz sacensībām, un tad mēs vēl vinējām. Nu, vai vinējām, vai nu nokritām. Nokritām, tā mums bija tas sākums. Un tad tas paķēra baigu azartu, un tad aizgāju nākamo zirgu un treniņi. Un tad jau katram savu vajadzēja, ja? Jā, protams, ar katru gadu kādu zirdziņu klāt, un tā jau. Cik gadi sanāk jau šajā sportā? Ja jau kopš bērnības, protams? Te jau es principā, tā kā 20 gadus zirgā. Te jau veterāns var teikt. 20 gadus zirgā, un tādā pārnestā nozīmē varbūt patiešām būs zirgā, ka kļūs nu, par pirmo Latvijas olimpietu šajā sporta veidā. Kāda ir situācija pašais ar to ceļu uz Tokiju? Cik tālu no Rīgas līdz Tokijai šodien? Nu, gan tālu, gan tuvu. Fizikas tas ir ļoti tālu, bet priekš kvalifikācijas mēs esam ļoti tuvu. Pirmajā pusgadā esam izdarījuši vairāk, kā varēja cerēt. Un tie punkti tagad ir tik daudz, ka principā atliek pavisam mierīgi nostartēt atlikušo gadu. Un cik šogad vēl palikuši sacensības? Un vispār olimpiskā tā kvalifikācija, tu ir nu, tomēr savs termiņš, līdz kuram laikam tā notiek jā, šajā sporta veidā? Jā, viņa notiek mūsu sporta veidā no 1. janvāra līdz 31. decembrim šogad. Tas ir līdz gada beigā? Jā, tieši individuālajiem sportistiem. Jā. No visas pasaules viņi kvalificējās 14 individuālajie. Pārējie ir jau, kam ir komandas, kas ir kvalificējušas. Jā. Tā kā līdz gada beigām jāpagaida, un tad jau jātaisa tenī nometnē speciāli olimpiodējus. Bet vēl līdz gada beigām, cik ir palikuši tas sacensības? Es startēšu ar šo zirgu konkrēti, varbūt 3-4 sacensībās. Tā minimāli. Taupīšu vairāk spēkus. Taupīs spēkus sev vai zirgu taupīs? Zirgu taupīsim zirgu, un tad lai atliek spēki. Bet šeit tagad klēstos ar diviem zirgiem startē, jā? Grand Prix ar diviem, bet kopumā ar piecām. Bet viņi jau, visi viņi gatavojās, kas ir jaunāki, un kas iet uz to lielāko līmeni. Grand Prix lecām ar diviem zirgiem. Nu, tas pirmais, tas galvenais laikam ir tas, kā viņa bija Monrey, jā? Monrey. Un cik ilgi ar to tu jau esi kopā? Es ar viņu kopā esmu drīz būs 2 gadi. No, bet tas jau laikam maslaiks skaitās, ne? Tas ir maslaiks. Es viņu paņēmu, tas bija jā, nepilni 2 gadi riņķī, un sākām sadarbību jau, nu, vajadzēja laiku, kamēr piešauties un saprasties. Kamēr pierot viens pie otra? Jā, tur tā ķīmija ir jāatrod īstā. Tur tā nav kā iesēdīt mašīnā un aizbraukt. Un droši vien, ka vienmēr arī nesanāk to ķīmiju atrast.
Nu, sākums bija grūtāks, bet tagad jau mēs esam ļoti labi zinām viens otru un, un rezultāti ar pa to liecina, ka mums katri mači pēdējie ir pa uzvarai. Ko Munrei teiks par to, ka jābrauc uz Stokiju? Nu, tur diezgan tāls brauciens un droši vien, ka nav nekur tik tālu ceļojas jeb ir jau. Nu, lidojuši esam. Munreiz vienreiz lidoja pagājušajā gadu beigās uz Arābu Emirātiem. Un, un, un viņam ļoti patikās. Lidojumi pilnīgi mierīgi, relaksā, bez stresa, bez nekā. Biznesa klasē, kāda filma, mazliet auzas. Jā, aptuveni, aptuveni. Nu jā, bet, nu labi, mēs apmēram citiem sporta veidiem mums ir tāda nojauta, kā tur notiek tas viss. Kā, kā notiek šajā sporta veidā un tieši konkurā? Kā notiek tie treniņi? Kā, kā zirgs trenējas, kā jātnieks trenējas? Un, skaidrs, ka jums tie kopējie treniņi, bet nu tomēr. Un, un ko tagad zirgs dara, piemēram, atpūšas vai vai vai? Nu, zirgam ikdiena ir tā, ka viņš trenējās. Reiz dienā ir treniņš pārsvarā vai nu zem segliem jātnieku kontrolē. Nu, reizēm arī ir treniņš bez, bez segliem, bez jātnieka, vienkārši skriešanas treniņš. Pārsvarā zem segliem, jā. Un, un tad vēl viņš iet... aplaukā uz 2-3 stundām. Jā, un ir, nu ir arī kāda grūtāka periodi sagatavošanās, tad ņemam divreiz dienā treniņu. Nu, pēc vajadzības. Tā tā treniņa nometne tāda varētu būt, ne? Jā, bet nu zirgs trenējas katru dienu, nu ir brīvdienas, bet nu maksimums reizi nedēļā. Nu, jātnieks trenē to zirgu un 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 rūpējās par savu fizisko kondīciju tādā vieglā līmenī. Ko nozīmē vieglā līmenī? Nu, šajā sportā. Šajā sportā tā galvenais sportists ir zirgs tomēr. Jā. Nu, jā. Jā, jātniekam ir jābūt elastīgam un, un, un jājūt zirgs. Un, nu, tas nav spēka sporta veids jātniekam, bet tas ir vairāk uz, uz feelingu, uz, uz, uz izjūtām. Jā, uz izjūtām uz, uz. Bet kvalificējās olimpiādē, piemēram, vai pasaules čempionātam jau tomēr jātnieks, tad viņš var izvēlēties arī ar citu zirgu teorētiski startēt. Ja tur tas pāris ir līdzīgi kā nu, pludmales volejbolā, piemēram, kur nevar tagad, ja tur pļaviņš notraumējās, tad točs tagad ņem kādu citu. Tavā gadījumā, teiksim, tu jau var braukt ar jebkur, tev nav ar Munrei obligāti jābrauc, vai ne? Jā, nu olimpiādē kvalifikācija ir īpaša ar to, ka kvalificēties var tikai pāris, teiksim, jātnieks ar vienu zirgu. Ā, tomēr tad ir. Pata kvalifikācija ir jāizpilda kā pārim. Tur, tur nedrīkstēs mainīt. Jā, jā šī periodē. Šī gada laikā man ar vienu zirgu ir jābūt vislabākiem rezultātiem. Bet pēc tam, ja man ir kvalifikācija rokā, tad tā ir uz mani, un tad es jau varu mainīt zirgu. Uz olimpiādes var braukt ar citu zirgu arī. Nu jā, nu pēkšņi kaut kas notiek. Nu, viens ar, ka nenotiks, protams, bet nu... Aha, nu, ja tas jau ne aiz, aiz labas dzīves tu mainīt to, tas, ja, ja noteikti kaut kas droši vien... Ja mēs kaut kur lasīju, tas ir viens no nu, pašais labākajiem zirgiem, laikam, laikam 20-niekā, jā? Nu jā, tas ir veidots pēc mūsu rezultātiem šī gadā, jā. Un, un, un tiešām apbrīnojam augstu vietu, 16. Vietu pasaulē. Zirgs ir novērtēts, ka 16. Labākais pasaulē pēc šī gada rezultātiem, jā. Un vakar aizvakar Rīgā vēl divas uzvaras, tāpēc varētu būt vēl kāda vieta augstāk. No, jā, jā. Šodien. Kurš pirmais Munreis vai Sevastalu top 10 iekļūs? Jā, kad ir izvai tā tagad arī. Jā, es sludinu tāds konkursiņš, kurš, kurš uzmanēs. Jā. Nu, un tagad, ka pagaidām, kamēr Latvijā šeit uz vietas, jūs jau šeit arī tagad, nu, tā jau, ka pilnīgi brīvdienas nebūs jums. Abiem ar, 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 ar Munreju, ar zirgu. Jā, nu, dzirgam ir vairāk, var teikt, brīvdienas, kā, nu, treniņi notiek, bet viņam ir bez sacensību periods, teiksim. Tagad mums ir 30 dēļas brīvs, gatavojamies vienkārši fiziskie treniņi, un tad mums nākamās sacensības ir augusta beigās Polija un Briselē. Briselē būs masters turnīrs liels, tad tas mums ir nākamais lielais izaicinājums. Nu, tie konkurenti, kas būs Tokijā, cerams, ka mēs tā, par to pavisam brīz oficiāli varēsim runāt, tie apmēram zinām, kas tie būs ar tiem tagad, tagad šā gada laikā sanāk tikties sacensībās, jo tomēr Arābu Emirāti bija liels sacensības un vēl tur. Jā, jā, ar, ar lielāko daļu sanāk lekt bieži vien kopā sacensībās.
tā kā tie ir zināmi. Un... Cik pavisam būs liela konkurence olimpiskajās spēlēs? Nu, tie 14, kas kvalificējas individuāli? Kvalificējās 20 komandas no visas pasaules. Mm-hmm. Tas ir katrā komandā pa 3 jātniekiem. Jā. Tas ir 60 un 14 individuāli. Individuāli, jā. Jā. Un viņi visi 74 piedalīsies individuālajās sacensībās. Jā, jā, tur būs gan komandu, nu, komandu medaļu jā, gan individuālajā. Jā, un tad ļoti liela konkurence sanāk. Jā, protams. Kāds ir jāšanas sportā olimpiskās spēles? Tas ir tas augstākais prestižs un, teiksim tā, prestižākās sacensības, jo ir, nu, ne virkne, bet ir vairāk sporta veidi, kur olimpiāda nemaz nu, neskaitās pats top. Tur. Par to pašu golfu mēs varam runāt, tur. Par tenisu var diskutēt, jā, par jā. Futbolu, protams. Jā, jā, jā. Jāšanas sportā olimpiāda ir tiešām pats augstākais, pats grūstākais sacensības. Un pēc tām nāk pasaules čempionāts, kas notiek reizi šitos gados. Un tad trešā vietā ir Eiropas čempionāts, kas notiek katru otro gadu. Trīs pašas grūtākās. Turnīri. Nu, un tie visi masters, kas ir, tās ir tādas, tā kā komerces sacensības skaitās, jā, viss vai. Jā, tās ir sacensības katru gadu, viņas ir jā, ļoti lielas. Daudz dažādi viņiem ir tie nosaukumi, bet nu masters plus minus viņi tā arī paliek. Tas tiek vākti attiecīgi ranga punkti vai ne un kvalifikācija vai pasaules čempionātam vai olimpiādā, ja? Jā, tur ir ļoti tur dod arī vairāk punktus. Ja tur tiek prīzēs, tad arī punktus vairāk varam sakrāt. Mēs jau paliks pēc gada par jautājumu, es jau piemirstu. Nekonkretizējot kurš zirgs, bet tāds laba līmeņa zirgs. Tas ir ļoti dārgs prieks. Tas ir, jā, tas ir. Jā. Tāpēc ir, es jau tā var teikt, ka esmu veiksmīgs ticis pie Mūnrei. Jā, tas sanāca ar tā mazliet nejauši, bet nu, es esmu ieguldījis milzīgu darbu, tur milzīgas pūles, lai tas tā notiktos. Un, jā, esmu laimīgs, ka tā tas ir. Kad man ir viens tāds zirgs, ar ko es varu nodarboties ar reālu sportu. Ja pieņemsim tādu jaunu zirgu, kas jau ir, nu pieņemsim pasaules 20-niekā, 30-niekā, nu nopirkt nemaz neiespējams. Nē, nu labi, ir visam ir cena. Ir cilvēki, kas var, protams, to izdarīt. Ir cilvēki, kas var, jā, nu tad tie zirgi maksā, jā, tur ar 6 nulītēm un tos pirmos ciparus tur arī. Arī nav neviens, ne divi, jā. Jā, tur aiziet līdz 10 un 11 arī ir darījumi. Bet, nu, piemēram, pirmā formula arī nemaksā lēt, un ja tu nopērš to pirmo formulu, piemēram, un nu, mēs tagad iesēdinātu Mercedesā, ja tur kādu no braucējiem, kas ir no pašas apakšas. Nu, viņam vajadzētu droši vien dažas treniņas, bet ļoti ātri viņš varētu ar viņu arī uzrādīt tos tiešām top rezultātus, ja? Man nav pārliecība, ka, ja tu saka, vajag tomēr diezgan sarast ar to zirgu un atrast vienam otru un to ķīmiju, ka, nu, pat izvēloties jebkuru labāko zirgu, ko lūdzu ņem un jāi, vai uzreiz tie rezultāti arī būtu, nu, paši labākie, teiksim, jo tur jau kaut kādam laikam taču ir jāpaiet, vai ne? Jā, noteikti jāpaiet ir laikam, bet nevienmēr tas nostrādās, nevienmēr tas pāris, nu, sastrādāsies. Tu var būt pats labākais jādnieks pasaulē, bet tev iedos tādu talantīgu zirgu, bet reizēm to vienkārši arī nepas un tu nesanāk tas rezultāts. Nu. Bet to var pirms tam tā kā, tu saki, nu, iedodies mums padzīvot pāris nedēļas kopā, jeb nē, tur vai nu pērkat vai nepērkat? Nu, var pamēģināt to zirgu, jā, bet nu, tad jau, ja nu galīgi nesanāk, viņi, nu, tomēr to zirgu vai nu pārdod tālāk vai... meklēt citu jātnieku, nomaini jātnieku, un tad tie īpašnieki jau arī skatās. No to zirgs jau tajā apritē paliek, kurā gadījumā? Zirgs paliek apritē, jā, nu tad vai viņš pārdodās, vai nomaini jātnieku, jā. Kas ir vairāk, zirgu vai jātnieku? Vairāk ir noteikti zirgu, jā. Vairāk zirgu. Nu jā, ja tu saka, ka tev bija veseli 5 zirgi arī šeit tagad sacensībās, ar kuriem tu jāi, tad noteikti, ka zirgu ir vairāk. Nu, labi, tad lai jums abiem ar Raimundu izdodas labi atpūsties tagad un sagatavoties nākamajām sacensībām un gaidīsim jau... Kad tas atskaits punkts kaut kāds, kurā mēs varētu atkal pievērsties tam un sekot, kurā vietā tad jūs esat teis līdz gada beigām, bet nu, kā tev pašam liekas, kad būs tā skaidrība par tikšanu vai netikšanu uz olimpiskajām spēlēm?
Nu, ar katru mēnesi, tuvojoties gada beigām, jau tā bilde paliek skaidrāka. Viņa jau tagad ir diezgan jau ļoti stabila, bet tāpat tās polijas sportisti cīnās un vāc punktus. Un nu, komandu biļeti viņi jau viņi neieguva, tad viņi tagad cīnās par individuālo vietu. Bet par cik divi tiek, tad mēs varam braukt ar vienu poli kopā. Nekādu problēmu. Tātad tas masters tagad jānostartē vēl kārtīgi stiprais, ko teici, un tad jau vēl lielāka pārliecība. Jā, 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 tad jau es arī plānošu rudens beigas, arī zirgam arī tādu kā atvaļinājumu pirms nākamā gada sagatavošanās posma. Būs aklimatizācija jāveic pirms Tokijas? Jā, kā ir zirgam ar aklimatizāciju? Tur arī tas tiek rēķināts kaut kā viņš ātrāk, lēnāk pielāgojas laika maiņām. Tomēr arī viņam kaut bioloģiskie procesi ir, kad viņš pieredzis ir gulēt un kad pieredzis ir strādāt. Protams, jā, tāpēc nu, zirgi ierodās vienmēr tur nedēļu ātrāk pirms turnīra apmēram. Jā, arī jārido uz Ameriku, tad apmēram nedēļu pirms un tad tās dažas dienas, kamēr iejūtās un tā. Un par Tokiju, nu, runā, ka būs karsti ļoti tur. Es neesmu pētījis, bet dzirdēju, ka būs karsti. Nu, jā, šonadēļ jau arī šeit bija karsti. Jūlijā tur, nu, vai būs karstāk, kā bija tagad... Vakar Rīgā? Kleistos vakar aizvakar, es nezinu, bet šaubos. Vakar ar labu pasvīdām. Jā, tas gan, jā. Tā bija ļoti laba skola priekš Tokijas. Jā. Labi, gaidīsim oficiālo ziņu, un lai jums viss izdodas līdz gada beigām, un tad jau sekosim tam. Pirms olimpiskajam posmam, paldies, ka atradu laiku pie mums atbraukt, un lai viss izdodas. Jā, paldies, paldies. Atklāti par aktuālo, intervijas, komentāri un viedokļi. Radio SVH vakara sporta stundā. Jā, mēs sazināsimies to daļu ar Kasparu Stupeli, kopā ar Etienu Baksu, viņu vēl vairāk palielināja savu pārsvaru ekipāžu motokrosā, bet vispirms, es jau sākumā teicu, mums ir Eiropas čempions junioriem 85 kubicentimetru klasē, Edvards Bidzāns, kurš ieguva sudrabu pasaules junioru čempionātā šogad, un tagad arī zeltu Eiropas čempionātā, un noteikti nedrīkst nepieminēt arī Kārļa Albertu Reišuli, kurš bija piektais pasaulē, un tagad ceturtais, Eiropas čempionātā mazliet pietrūka, lai gan pasaulē, gan Eiropā abi mūsu talentīgie jaunie motobraucēji kāptu uz godi piedestā. Labiem arī treneri ir jauni perspektīvi, nesen bijuši ļoti labi motobraucēji, gan Arnis Kalniņš, gan Roberts Juss. Tā kā abus puišus viņu vecākus pirmkārt jau apsveicam, jo bez to vecāku atbalsta vismaz šajā posmā līdz šim posmam nekas tam līdzīgs. Nebūtu iespējams. Nu, un arī Pauls Jonass labi nobrauca tagad turpat Loketā, kur juniori sacentās sestā vieta divu braucienu summā, kopā viņš joprojām devītais, bet nu, tam astotniekam tuvojas. Un galvenais, ka šie divi braucieni bija tādi ļoti stabili. Divi stabili braucieni stelpē karstumā arī Etienam Baksam un Kasparam Stupelim, kuri vēl spēra solīti tuvāk titulam, un es domāju, ka tagad jau viņi par to arī sāk nedaudz aizdomāties. Labu vakar, Kaspar, apsveicam ar to, ko jūs palienājat savu pārsvaru. Nu, neizdevās tev atkal uzvarēt Latvijā Grand Prix, stelpētu to izdarīt 2015. Gadā, un kaut kā tās Latvijas trases jums nepadodas, bet tu neesi īpaši par to sarūktināts, vai ne? Jā, labvakar. Nu, nav jau tā, ka nepadodās. Vienkārši gadījās tā kā gadījās atkal, un varbūt tās arī labi, kā ir. Visi saka, pagājuši, kad bija trešais, šogad otrais, tad gads vēl jābrauc. Nākamgad sanāks. Nu, tas ir, lai tu nebeigtu karjeru, kā tad. Nu, jā, varbūt tā arī ir beigās. Jā, bet kopumā par abiem braucieniem, kas jums pirmajā nesanāca? Nu, mūsu mīļie startiņi, jā, mūsu mīļie startiņi, tik sestdien sanāca labi, tik svētdien ne tik labi pirmais starts sanāca, un jā, bija kontakts pirmajā līkumā, un tad vēl viena kļūdiņa otrajā līkumā, un tad diezgan atkatām, ja nemaldos, kaut kas bija saskaitījis kā devīto vietu, un tad aizcīnījāmies līdz trešajai, un turpatās visi tādā vilcieniņā beidzām, bet garām bija pagrūti tikt, un arī apstākļi vakar bija smagi, jā, bija karsta diena, un tā. Otrais brauciens labi sanāca, otrajā braucienā bijām labākā pozīcijā no starta, un ātri izvirzījāmies vadībā, un pamukām projām, un
jā, bet pa īsu tie punktiņi bija, lai vinētu mājas GP. Bet un tomēr kopumā jūs vēl krietni palielinājāt pārsvaru par pašreizējo titulu īpašnieku, tagad jau ir 61 punkts, un tagad gribot, negribot 5 posmus pirms, laikam 5 palikuši, jau 4. 4, jā, ar šo bija 5, jā, 4 mums beigām, jā. Nu gribi, negribi tā doma par to titulu, nu nekaunīgi lien galvā, nu neko nevar padarīt. Nu, tā ir, kā tu saki, jā, un arī jau gan Vācijas posmā, gan šajā es jau ar Etienu un mehāniķiem, un tā mēs esam runājuši, nu, mums bišķi varbūt tās jāsāk likt uz savus ego malā, kad vajag visu laiku uzvarēt visu, un jāņem tas, ko diena dod, un ko tas brauciens dod, un nav jau tā, ka mēs necentāmies pirmajā braucienā, uzvarēt, bet darījām visu, ko varējām, vienkārši Šodien bija, vakardien bija bišķi pa īsu, bet, tā kā tu saki, galvenais jau, ja nemaldos, mēs vakardien 18 punktus vēl tā kā izvirzījāmies tālāk vadībā 61 punktus. Man liekas, ka 20 bija 41, varbūt, 20, 20. Būt, jā, varētu jā. Būt kaut kas tāds, un tā situācija ir, ja godīgi sakot, baigi labā, jā, baigi labā. Un tagad būs praktiski mēnesi pauze. Nu, nosacīti pauze tādā ziņā, ka nebūs Grand Prix posmi, bet jā, šajā pauzē jā, jums jau noteikti pietiks pasākumu, un galo galā jūs esat arī šo sezonu paspējuši sasisties, nu, nezinu, kā ir tiens, bet tu gan. Tā kā būs laiks arī apārstēties nedaudz. Jā, man arī tas nāks par labu, es domāju, bišķi ielikt vēl vienu fizisko bāzi, no trešdienas sāku 10 dienu treniņu nometni, tad vieni mazi mači Beļģijā un... Tad maz atpūta un jā, un tad tie pēdējie 4 pasaules čempionāta posmi ir viens pēc otra, kas nebūs viegli ar visiem pārbraucējiem un visu pārējo, tā kā tagad ir mazliet atpūtas divas dienas un jāsāk atkal strādāt un jā, lai godam var nobeigt to sezonu līdz galam. Tad lai tā arī izdodas. Sazināsimies jā. Jau pēc nākamā posma, nedaudz vairākā pēc mēneša. Paldies, sarunāt. Turies, Kaspars. Kaspars Stupelis, tas bija, kurš tuvoja savam ceturtajam pasaules čempionu titulam. Un, nu, viņš jau tā ir medaļām visbagātākais, tās augtais kantētājs, jeb līdzbraucējs ekipāžu motokrosa vēsturē, bet nu, viņš negrasās beigt karjeru. Ar šķiet arī lielāko pauzi starp čempionu tituliem, nu, kas ir, kur ir izcīnīti. Es neesmu pārbaudījis tā, bet jā, tur tie gadi bija tik daudz, tā varētu ka būt, tā varētu būt. Tā varētu būt, jā. Es laba doma. Būs jāpaskatās. Šāda statistika man interesēt. Jā, mums maz pauzīt, tad mēs pievērsīsimies vēl lietām, par kurām vai nesam pieminējuši, vai vēl neesam pieminējuši, bet kuras ir jāpiemin. Atklāti par aktuālo. Intervijas, komentāri un viedokļi. Radio SVH vakara sporta stundā. Šādas tādas tēmas vēl ir jā, vēl palikušas. Daži jaunumi varbūt 18 puiši izlases 63-73 piekāpās Francijas, 3-4 noskatījos. Nu, patiesībā, pat salīdzinoši līdzīga spēle bija, es nezinu, man jau... Nu, Francija grupas uzvarētāji. Nu, jā, tieši tā, un patiesībā kopumā, kā labi iesmēja, tā šī komanda, tāpēc, ka viņi no tās augstākās divīzijas neizskritīs. Ļoti interesants papildinājums Jūrmalas komandai. Leģendārā lietuviešu basketbolista Modesta Paulauska dēls spēlēs. Modesta Paulauska, tas ir 72. Gada olimpiskais čempions, viens no olimpiskā fināla varoņiem. Man liekas, vai tik viņš nebija kapteņs, tos arī turējais PSRS izdosē. Nu, katrā ziņā viņš bija viens no pamat spēlētājiem. Toreiz, un viņa puika tagad spēlēs Jūrmalas komandā, 23 gadi, viņam būs interesanti. Arī Modests Paulauskas juniors. Tā lūk, man ir grāmata par viņu tēvu, ļoti interesanti. Nu, krieviski pārtulkota, bet ļoti interesanti. Un vēl, jā, mēs jau minējām, mums ir jau vēl viens pasaules čempionāta dalībnieks, apsveicam Gati Čakšu, beidzot, viņš... divas vai trīs reizes bija tuvu šo sezonu tam, lai aizmestu tos 83 metrus. Nu, Latvijas čempionātā Ogrē beidzot viņš to izdarīja, un tieši viņa rezultāts abu dienas sacensībās kopā bija absolūti augstvērtīgākais rezultāts starp visiem čempionu rezultātiem. Bet, nu, redz, te pat kaimiņos puisis uzvārdā Matusevičs, vārdā Edis,
Ņem un aizmet gandrīz 90 metrus. 89? 17. Jā, nu rekā, mēs tad tagad mūsu sezonas labākais rezultāts ir trešais, jo Kirts ir pāri 90 aizmetis šo sezonu. Mums jau joprojām liekas, ka mēs esam vadošā šķērpmešanas valsts Baltijā, vai ne? Baltijā noteikti ir. Nu, tad to ko tapušiem? Jā, iesprings tagad. Jātojās tiem 90 metriem. No vienas puses, nu lai viņi met tagad. Galvenais, lai Dohā mūs aizmestu tālāk. Nu jā, bet šis, protams, ir tas labs priekšnosacījums, ka tu vari aizmest tālu, jā, un protams. Kas tev iedod pārliecību. Nu, Kirts šo sezonu ļoti stabils, ļoti stabils. Viņš mazāk par 85, man liekas, vispār nav aizmests. Nevar aizmest vispār jā, mazāk. Tā izskatās, jā. Nu jā, nu mūsu futbola klubi saglabā cerības Ventspils. Ar vienu kā jau ir trešajā kārtā, un visticamāk ar Portugāles klubu. Tur jānotiek klubu. Ir super kaut kādam pārsteigumam. Man nezinu, kam tur jānotiek. Jā, lai no 4 pret 0 netiktu tālāk. Un pretī visticamāk nāks Gimarājuš komanda Vitorija, piektais spēcīgākais Portugāles klubs pagājušu sezonu. Tā kā visticamāk tā būs. Ļoti es gribētu salīdzināt šos te līmeņus. Portugāles tāds, redz, ne top klubs galīgi, bet pārliecinošs stabils vidusmēra. Viens no tiem, kas uzreiz aiz tā lielā trīnieka. Jā, un jā. Kā Ventspils uz tā fona izskatīsies, tas būs ļoti interesanti. Porto, Sporting, Benfica, un pēc tam kāds no nākamajiem, un Gimarājuš ir tieši viens no nākamajiem. Jā. Es domāju, ka tu arī gribētu redzēt tieši šo līmeņu, tad, kur mēs arī par virsliju līgu varam spriest to kādā ziņā. Mēs par virsliju varam spriest salīdzinot Ventspili un Norrköpingu. Norrköpinga tagad ir 7. Vietā Zviedrijā, pirms spēles ar Liepāju viņi bija 6. Vietā, Liepāja 5. Vieta virslīgā, Latvijas virslīgā. Nu, un 0-2 mēs zaudējām pirmajā spēlē, bet tur nebija tā, ka tagad tā Svenskan līgas vicečempions pagājušajā gadu vicečempions pārbrauktu pāri Liepājai. Nu, ne tu tā nebija. Nu, žēl, protams, ka super ātri ielaisti. Pirmajā minūtē jau. Vārti, jā. Nu, tas vēl tā, bet tad beigās to otru nebūtu zaudējuši. Bet, ne, nu, protams, pārsvars bija. Nu, žēl, ka mēs neredzēsim Zviedru Gulita Henrika Larsona dēlu, Jordanu. Larsonu, viņš ar Maskavas Spartaku gatavojas parakstīt līgumu, ļoti gribējās šo jaunekli, viņa vārds Jordan. Daudziem būs interesi zināt par godu Maiklam Jordanam. Viņš bija liels fans, ir bildes, kur viņš masas puika ar, viņam tā kā nakskaks līdz papēžiem ar 23. Bulls numurs. Forma, jā, Bulls forma un tā, bet viņu nosauc par Jordanu, un nevis Jordan sauc, bet sauc Jordan, un var atrast arī interviju ar Henriku. Teicis par viņu stāstu un arī sauc viņu par Jordanu. Bet tik un tā, tas ir par godu Maiklam Jordanam, jo tas ir viņa lielākais elks gan tētim, gan viņam. Jā, un mēs redz sakam, ka Latvijā nepareiz dažreiz izrunā personu vārdu. Zviedrijā vēl nepareizāk sauc Jordanu pa Jordanu. Nē, to viņi it kā speciāli. Nē, nu, mums daži viņu par Jordanu jau ir nosaukuši. Nu kā, nu taču jāzviedrisko viss pēc kārtas. Jā, bet, nu, RFS 2-3 zaudējums, var teikt, kurios zaudējums, kurios, tāpēc, ka viens trāpīgs sitiens vārtos, bet divi gūti vārti, ko RFS Rīga futbola klubs atvainojos. Nu, tā gadās. Uzdāvināja mums abus vārtus, Polijas čempions, bet nu, līdz minūtes 60 labi turējās. Tiešām labi turējās, bez pārspēlējuma Rīga futbola klubs, nu, pēc tam beigās... Nu, jā, nedaudz tā. Nu, ja negluži sabrukām, tad tuvu tam. Nu, redzēsim, kas būs ceturtdienas konto stadionās. Tāpēc citu spēli no Liepājas Besfors Sport TV rādīs tiešādē varēs redzēt ar Norrköpingu atbildes maču 0-2. Tātad pirmajā spēlē Zviedrijā. Tā kā redzēsim. Nu, un arī, protams, no Rīgas spēle arī varēs redzēt. Uz konto stadionā protams. Tiešām forši, ka bija tā futbola atmosfēra čempionu Es domāju, šo spēli būs vēl vairāk skatītāji, jo cik nu, man zināms, kādi 200-300 līdzotēji arī no Polijas atbrauks, un Glivice, nu, tā nav ne Krakova, ne Varšava. Tur, cik nav tā, ultras, jā. Nu, cik es no Kaspara Blanka dzirdēju, tad tur ir tādi ļoti... Kristapa. Tādi, nu, no Kristapa Blanka tādi ļoti, nu, azolīti līdzotēji. Nu, jā, nu, protams, skaļi, bet nu, bez pārmērībām, kā tas, diemžēl, Polijā šurpēc ar ko notiek. Ir vispār asociējās bieži vien Polijas futbols. Tieši tā, jā, nu, Roberto Lewandowski man asociējas pirmkārt. Head and shoulders reklāmām. nu, negluži, jā, es nelietoju šo šampūnu, man ir tagad cits ir, jā. Bet,
Jā, nu Rīgas Dinamo aizvadīs pārbaudes pirmās pārbaudes spēles, tāpēc pagaidām neiedziļināsimies ne rezultātos, ne sniegumā. Nospēlēs turnīru Sočos, mēs atceramies, mēs ar Ģiru Tankapānu, komandas galveno treneri sarunājam, ka pēc turnīru Sočos mēs sazināsimies, un tad jau tas skats uz komandu būs nedaudz tāds skaidrāks. Nu, un domāju, ka daudziem bija liels pārsteigums, ka viens no Latvijas handbola izlases līderiem pēc 10 gadu sezonas Vācijas pirmajā Bundesligā, Aivis Jurčs atgriežas Latvijā. Nu, tas, ka viņš atgriezies Latvijā, viņš vēl pavasarī teica. Bet atgriezās un pievienojies Dobeles Tenaks komandai, Latvijas čempionvienībai, kur, kā zināms, piedalēsies Eiropas kausos, tā kā ļoti labs pastiprinājums. Nu, un, protams, ka jāuztur sevi sportiskā formā, lai cienīgi nospēlētu Eiropas čempionātu pirmajā vēsturiskajā finālturnīrā, kurā piedalīsies Latvijas izlase. Tas būs jau janvārī. Un septembra beigās sāksies virslīga, un tur solās būt ļoti interesants duelis, jo dobelniekiem Emīls Kurzemnieks atgriežas. Viens ļoti interesants leģionārs no Krievijas būs Krēlis, insaids Krēlis. Un divs ļoti labs spēlētājs no Baltkrievijas, Evri atvedis Rīgas celtnieks. Tā kā, nu, būs... Visi bruņojās. Bruņojas, abi līderi bruņojas nepajokam, un tas ir labi, jo Baltijas līga, virslīga, tomēr valsts, kuras izlases piedalās Eiropas čempionāta finālturnīrā, nu, kaut kādai kustībai šajā sakarā bija jābūt. Un jāsar, ka tāda kustība būs arī organizējot gan virslīgu, gan vispār visu, kas notiek ap handbolu. Ar to arī izskan šovakar... Vakar sports stunda, Radio SVH, mēs tiksimies tieši pēc nedēļas šādā te sastāvā un šādā te formātā. Mums būs ciemiņi nākam pirmdien arī no sporta veida, kas nav olimpisko spēļu programmā, bet tas ir tieši saistīts ar vienu no vismasveidīgākajiem ziemas olimpisko spēļu sporta veidiem. Nu, lūk, arī Anatolī noslēpums nedēļas garumā, ko jūs varat minēt. Jā, gandrīz vai tā sanāk. Anatolīs Krēpāns, Edgars Barbakšovkar bija kopā ar jums. Visu labu!